Re, viss ēters ir te! Valdība šodien valdības sēdes slēgtajā daļā apsprieda jautājumus, kas saistīti ar degvielas cenu kāpumu. Pēc tam preses konferencē premjerministrs Krišjānis Kariņš sacīja, pašlaik nav plāna meklēt veidus, kā mākslīgi samazināt degvielas cenas, bet strādāt pie mērķētiem atbalsta pasākumiem un lūk premjera sacītais. Tas, pie kā tiek strādāts, ir pie mērķētiem pabalstiem, kas būtu tām iedzīvotāju grupām, kuras visvairāk cieš no vispārējā cena pieauguma. Degviela un degvielas cena pieaugums pāriet arī tālākās, teiksim, pārtikas cena pieaugumam un tā līdzīgi. Tātad mēs strādājam, es ceru, ka jaunadēļ varētu būt tad gala vienošanās, uz ko mēs konkrēti ejam, bet tas vispārīgais virziens, es varu teikt, ir uz mērķētiem pabalstiem. Degvielu konkrēti mēs nemeklēsim mākslīgi censties samazināt degvielas cenu, bet mēs meklēsim sniegt mērķētu pabalstu tiem cilvēkiem, kuriem šajos laikos tas būtu visnepieciešamāks.